Re, viss ēters ir te! Reiz jau pabijis uz mūsu operas skatuves kopā ar Andri Nelsonu un Bairētas festivāla orķestri, izcilais austriešu bass Ginters Groisbeks šoreiz atgriezās ar solo koncertu. Ar pietāti veidotajā solo programmā izskanē Roberta Šūmaņa dziesmas, Hansa Rotta un Antona Bruknera mūzika, kā arī Hugo Wolfa un Gustava Mahlera opusi. Bet kas mākslinieku piesaista Latvijai? Man ir daudz slaveni kolēģi no Latvijas, tāpēc esmu ieinteresēts šajā kultūrā, arī valodā, kas pirmajā mirklī šķiet nedaudz smieklīga ar daudz es burtiem. Bet, ja tajā vairāk ieklausās, tā ir fascinējoša. Latviju raksturojoša lieta ir vidus, un mani vienmēr uzrunā vietas, kur saduras dažādas kultūras, un pamatkultūra attīstās ļoti spēcīgi. Man tas ļoti patīk. Kārtējo reizi pārliecināts, cik ārkārtīgi skaists un bagāts instruments ar cilvēku balss. Un otrs, kā pasaules opera mākslas un vokālās mākslas virsotnē nevar nonākt cilvēks, kuram nav arī dzīvs intelekts. Un par to liecinē, ka vai šī ārkārtīgi interesantā un dramaturģiski ļoti precīzi uzbūvētā programma. Zināmi skaņdarbi un jo patīkamāk klausīties. Īpaši, ja pats esi kaut ko no tā dziedājis, un tad to var tā izjust un izprast. Un viņš tiešām ar lielu temperamentu un tā, es teiktu, tā pat nevāciski temperamentīgi dziedājām. Cēli, niansēti, viengabalaini. Ārkārtīgi skaisti. Man ir ļoti patīkams pārsteigums, ka bass var dziedāt tik ārkārtīgi niansēti. Ir gan piesātinātas krāsas, gan piano. Ārkārtīgi tā viņa palete ir ļoti plaša. Aizkustinošs koncerts un pārdomāta programma un milzīga izturība dziedātājiem un liels garīgais pienesums un tiešām brīnišķīgi. Viņš noteikti ir sirds dziedātājs un tas ir viņa panākums. No sirds koncerta noslēgumā izskanēja arī latviski dziedātā Jāņa Mediņa solo dziesma Glāsts, kuru mākslinieks sagatavojas domājot par Latvijas klausītājiem. Šis vakars bija īpašs jau no pirmā brīža, bija ļoti silta sajūta. Nezināju, kā lai nodziedu šo koncertu, jo mans grafiks šobrīd ir ļoti saspringts, bet tas bija brīnišķīgi. Un beigās, pēc latviešu dziesmas, es biju ļoti saviļņots. Jutos kā futbolists pēc pasaules čempionāta, it kā es būtu iesitis uzvaras vārtus. Vaitrainajiem aplausiem pievienojas arī Eva Heinsberga, Dzintars Springis, Latvijas televīzija.